Re! Viss ēters ir te! Franču vieglums, šarms un izsmalcinātība. Tādu svētku noskaņu uzbūra Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs, atskaņojot dažādu laiku franču komponistu mūziku. Camille Saint-Saëns 5. Klavierkoncerts ir piesātināts ar Spānijas un to austrumu intonācijām un rada gluži karnevālisku svētku izjūtu. Koncerts ir arī virtuozitātes pārbaudījums tā izpildītājiem. Ar šo uzdevumu lieliski tiek galā pianists Daumans Liepiņš. Ātri pirkstiem jākustās, un tas ir tā specifika sensācija, bet tas viss ir apvienots kopā ar tādu ļoti sirsnīgu, ļoti tādu atvērtu sirdi melodijām. Un viss tas spožums, tā virtuozitāte ar plašumu. Equanimity trio kopā ar Nacionālo simfonisko orķestri atskaņo franču komponistu Debussy, Ravela, Bizet, Satie un Saint-Saëns mūziku, pianista Edgara Cīruļa un basista Jāņa Rubika pārlikumā. Viņu aranžējumi savieno džezu, roku ar akadēmisko mūziku, reizē apliecinot pietātu pret klasiku un arī savu izteiksmes brīvību. Aizraujoša ir trio saspēle ar simfonisko orķestri. 70 instruments pa trim. Tas nav vienkārši, bet reizē arī tas pieprasa tādu zināmu cīnītāju attieksmi un varbūt pat dažreiz pat ignorēt kaut kādus vispār pieņemts likumus. Šī mūzika viņa visiem ir labi zināma un tas jau ir tāds lolots un mīšu kultūras mantojums. Un mēs vienkārši gribējām piedāvāt savu skatu, savu pieredzi, savu šī laika tādu sajūtu un, protams, ielikt savu mīlestību tajā. Franču garu un eleganci koncertam piešķir arī pats maestro, diriģents Julien's Masmandé, kurš ir priecīgs par sadarbību ar mūsu mūziķiem. Es biju ļoti pārsteigts un ieintriģēts, saņemot notis no trio mūziķiem. Mūsu sadarbība izvērtās ļoti veiksmīga. Viņu aranžējumi atklāja franču vieglumu un poēziju, arī humoru. Es pati arī esmu mūziķi no Ukrainas. Es esmu sajūsmā par šo koncertu. Man ļoti patika pianists un kontrabasists. Visvairāk patika tas, ka šie neakadēmiskā žanra zēni, pieauguši mūziķi, var teikt, ja profesionāļi īsti, ka viņi nebaidās pateikt savu patiesību mūzikā, jo nav jau viena patiesība, vai ne? Piedzīvojums bija interesants, ļoti krāsens un ļoti interesants. Un tagad man radās tāda svētku sajūta, ja? Pašās beigās ir tīpaši tāds pacēlums, tāds, gribās svinēt tagad ļoti. Sandra Kiršberga, Ulis Burjāns, Latvijas televīzija.